par saviem kolēģiem saistībā par iespējamu jaunu bērnu dārza būvniecības vietu. Ja? Tā būs tā doma. Otrs šis jautājums, kas nav paredzēts, tad darba kārtībā piekrita. Paldies. Lūdzu, Mārtiņ. Tālu visiem. Bija mirklis jāpadomā, bet šo mēs esam sadarījuši. Pirmais, kas ir tāds, ka tūlīt sāksies kustība, ir diezgan pasmaks process ar iepirkumu postu būvniecībai. Bija pārsteigumi no Latvijas puses saistībā ar ūdens līmeņu, paaugstināšanas, pazemināšanas izmaiņām. Bet principā šobrīd ir tā, ka 10. datumā, 10. augustā ūdens sāks iet uz leju. Bijām spiesti pamainīt tehnoloģiskos risinājumus, lai iekļautos, jo Latvijas savu politiku šogad ir pilnīgi sabiedrības kājām gaisā attiecībā uz ūdens līmeņu nolaišanu, jo viņiem ir apspīdēts iepirkums un viņiem ir aprūpināt veikt savus darbus un vispār strādāt ar viņiem ieplānotiem darbiem. Un tad es divas dienas pavadīju Latvijas energo valdē, jāpārēju par šitām tēmām. Beigās ir tā, ka no 10. līdz 30. datumā ūdens ir lejā un mūsu ostu varēsim uztaisīt un iepirkums ir noslēdzēs. Būvniekiem līgumu sastāju, viņi sāk strādāt vākās dienās, viņi jau tur sāk pārjus iekšā ostas vajadzībā. Tas ir palaists process, tad ir telšņi jums, tas praktiski tur ir kaut kāds skaidrāk padātnēm jāuzdē, kur būs finišā. Esam uzstartējuši dienas centri iepirkumu, tas ir palaists jau būvnieki ņem papīrus un būs konkurss. To esam finišējuši. Pabeidz remonts mūzikas mākslas skolā, atrastas visas mēbeles, visas vienošanās sakārtotas par mūzikas instrumentu piegādi, kur arī problēma. Vienīgais pretendents izrādījās ar ļoti lielu parādu, tik lielu parādu, ka tur pat vairs piežņot acis nedarīs. Tur bija tūkstošos parāds, bet viņi savas saistības nokārtojuši pret valsts, un viņi drīz piegādā mūsu mūzikas instrumentu. Tad mēs to skārtam, pēc tautas lūguma. Iela vidrošanas laukums, un visu stadionā tiek zaluši šodien un skolā, tīnoši skolā jau savēt. Tas varbūt tāds globāli tas galvenais. Vēl, protams, ir nedrīz viss darbs paveikts ar iepirkumu ar pārtības produktiem, skolā un bērnu dārziem. Pārējais tāds taikošs darbs uz priekšu. Domāju, ka visam jāsaka. Kādi jautājumi? Viens jautājums, teiksim, salīdzumā ar plānotēm savai iepirkumu cenām, teiksim, pārtikā ir kaut kāds leciņas vadības. Es vēl nevaru precīzi pateikt, es nav vēl savu precīzi 100% izskatīt galā. Galā tas protokols mūdums, tas vēl nezinu. Meitenes pakoto visu to paketi, ar kuru slēgt, kuram ir medot. Es varētu uzskatot atlasīt. Es sapratu jautājumu būtību, iet uz apstu pārtika. Es domāju, ka es nejautu uz sievu, bet cik liels es esmu. Dārši vien tikai pēc. Es nezinu. Jā, kāds ir piedāvājums, tāds būs jāpārējās. Tā kā vēl neņemsim. Kāds ir preisi raksts, teiksim, šobrīd situācija tā. Ja tu cenas nefiksos līdz 1. oktobrī, tad tu jau esam nevaru pretendēt godīgi eiro ievies. Nu, teiksim tā, tas ir uzņēmēja risks prast piedāvāt to cenu, par kuru viņš spēs vien gadu griezumā pārdot. Nu, ja viņš ar šo risku nerēķinās, jo mūsu sistēma tāda, ka piegādātājs atved produktu uz skolu, skolu čeko cenas pret iepirkuma cenu, un ja tā cena ir lielāka, pārtiks produktu, tad pavadzība netiek atmaksāt. Viņiem nākamēr korrigēt. Cena paaugstinājums neiet cauri. Ina, vēl tur bija tāds atsevišķi detaļas. Detaļas ir tāds, ka mēs šobrīd pirmo reizi esam piemērojuši vispārīgās vienošanas, noslēdzām vispārīgo vienošanos. Respektīvi, mums ir 10 kandidāti uz 33 daļām, un šobrīd
tūlīt beigsies parakstīšana vispārīgajā vienošanā. Tas ir ļoti ilgstošs process, jo vienam Rēzeknes gaļas kombinātam jāsūta jau visu parakstīto, kad tas atnāks mēs tālāk. Notiek tāda procedūra, ka divu gadu garumā tie, kas ir vinnējuši šo te vispārīgo vienošanos, mēs katru reizi, ka mums ir vajadzīga prece, mēs sūtam uzaicinājumu trim pretendentiem, kas pretendē uz vienu daļu, un lētākais noslēdz līgumu uz divu gadiem par lētāko summu, ka viņš piegādās mums preci. Ja? Un katru reizi mums tagad nav, katru reizi pieņemsim, ja kaut kādu iemeslu pēc mēs esam lauzuši līgumu ar piegādātāju. Ja? Mums nav jāveic atkal ilgstoša procedūra iepirkuma, ja? Bet mēs ņemam nākamo kandidātu un ar nākamo slēdzam līgumu. Ar nākamo lēmumu. Kā šākajiem vārdiem runājot, ir kandidātu sarks, no kuriem mums ir tiesības pīst, kurš dod lētāko cenu un tā ņemam. Ja kāds atsakās, ņemam nākošu, mums nav jāveic iepirkuma procedūra, uz otru mēnešu garumā vēlreiz. Mēs nezaudējam laiku, bet mums jau ir juridisks tiesības slēgt ar līgumu, ar rindu, kas jau variņu šo piegādu. Attiecībā par topogrāfisku uzmērišanu pilsētas vajadzībām ir tieši tas pats. Ir trīs kandidāti, mēs uzdodam jautājumu, kurš var uzmērīt lētāk, un pieņemsim banku kā pieņemu. Viss viņi atsūta savus piedāvājumus, noslēdz līgumu, trīs dienu laikā mums ir līgums un varam sākt darbu. Nav tā, ka par katru darbu ir jāveic iepirkums mēnešu gadu. Tas saīsina to izpildus laiku. Salīdzinoši, nu vienā tiem darbiem ir būtu. Tas ir topogrāfija, produktu piegādu, elektrībai arī šī papīra. Tas tā uz diviem gadiem, Pār tikai uz diviem gadiem kadastrālā uzmērīšana, topogrāfiskā uzmērīšana Zemes ievīcības, tas ir uz gadu, jo tas mēs gribam paskatīties, kā mums tas eksis. Nu, tās ir kāds divas lietas, kur tā ir. Arī elektrības. Video malāns nosīt, teikt, ogri, lielvārdi, ķeguns, balvoni, ja nekļūdos mēs, kas pērk elektrību arī vienu caur prudentīju, mums tā, tur ir ideja tā pati cena aptaudi, reiz divos mēnešos un mainīties elektrības piegādātājs. Ja nekļūdos, mēs jau esam pirkuši no visiem. Mēs esam pirkuši no Igauniem, ja nekļūdos šobrīd mums nāk elektrība no Krievijas pašvaldībai, jo viņiem ir lētāks piedāvājums. No jautājumu. Krieva elektrība ļoti. Viss arī jāizdāvājums. Kā kurībai mums tomēr ir kapacitīvs arī Latvijas produktiem, vai tomēr tikai tādākais šobrīd? Mums ir ļoti tāds viltīgs gājums izpildīts. Mēs esam iestādājuši iepirkumu procedūrā vērtēšanu, un viens no kritērijiem ir no to katālumu ved, jo te ir vairāk punktu. Lietuviešu pazīst tikai izslaucīt, nevienu lietuviešu. Jo pirmais variants, kas bija uz pagājušo reizi iepirkums, minēja principā lietuviešu no kaunas, kad visu vedīs maizi, pienu, un tad bija acis kantēns. Nu, mēs pārtraucām, ielikām šādu idejisko kritēriju, un lietuviešu pazūt. Jā, protams, viņi ir vildīgi. Mēs tāpat pa īstam neizsekosim no kurienes, jo viņi norāda kā piegādes punkts ar savas bāzes. Bet lietuvieši kā tāda, es tagad mums kaut kādā klēpēdus buciņu, nu tādi pazūtamies. Ir vietējie uzņēmēji, kas piegādā preci. Nu, no kurienes viņu paņem, nu mēs nevaram tik tā visi, kas ir vienkārši. Tā ir tāda tekoša preci, nevar katru dienu noņemt, piemēram, maizi, analīzi, kur viņi ir atpūsties. Tas ir nedēļa vienkārši. Jābūt arī kaut kādai uzticībai, ka šo produkts ir normāli. Bet tad, kad valda, piemēram, konstatē, ka bērnā tā ievēr nekvalitatīvu preci, ir akts un bija pagājušajā periodā situācijas, kur mēs pārprācām līguma attiecības, tādēļ, ka ir trīs akti, ka nekvalitatīvas preces piegādā. Viss pirma tiek izslaucīt un sarakst ārā, ņemam citus. Tas bija samērā elastīgs process, un tur bija tas smagums uz bērnās un skolu darbiniekiem konstatēt, noaktēt, lai jūs šis juridiskais piedādījums, piemēram, gaļa ir vērca, vai vēl kaut kāda ne tā. Kad jāsignā no varēja iebilst tikai par to, ka viņi nekvalitatīvi, bet tas, ka Malaisijas par kālu jāatceras, tas tā... Nu jā, es vēl teicu, ka mūsu nevēl par kālu, Malaisijas. Tas arī ir fakts.
tikai tu nevar salīdzināt ar to, ka kaut ko mēs saprotam ar vārdu, ka kaut ko. Bet es zinu to, ka tur jau brīdī zemkopības ministrija strādījuma priekšgalā organizē iepirkumu šiem pašvaldību pārstāvjiem. Katrā gadījumā, tad, ja jūs sakat, ka dzemkopības ministrija veic iepirkumus vai kaut ko vai viņi akceptē tikai mūsu pašu ražojumus, tad es domāju, ka mēs agrīvē vēl nonāksim Eiropas tiesā, jo mēs esam parakstījuši līgumus, un tur ir tā nevar. Ir veidi, kādā veidā var būt. Tāpēc es tikai braukšu šo sapulci, paklausīšos kādu priekšē, kur ir reidi. Varbūt mēs varam kaut ko ieviest pie sevis, bet es tā īsti neredzu, kāds ir šis veids. Jo mēģināt tagad pierādīt, kur izauga burkāns. Nu tas ir, es nezinu. Nē, teiksim, es ar tādā lauka rajonē, kas ir vairāk lauki, tie to var izdarīt. Īstenībā mums šeit nav to zemnieku, kas paši audzē un paši pārdo. Jā, tas ir, ja viņš audzē, tad viņam nav tos vārdu. Es klausījos to interviju rādo, kur bija šī diskusija par šo tēmu. Tā bija zirdē, atcerināt. Es daudz un smaidīju, kā teica, kā vietējais zemnieki nevar piegādāt. Es teicu, bet es savā prātā atsaucu, ka neviens vietējais zemnieks nevienu piedāvājumu neiedrīt uz mūsu iepirkumu. Lai gan priešrocība bija ļoti būtiska. Nu, pieved no blakus dāzina, ja tu esi jūtis skaisā, nav jau tā zemnieka, kas piedāvā. Ko tu man darīt? Nenopi, ko tu tur skolē? Es arī tā nevaru darīt. Un jau tiekā. Mēs mēs vēl pašām jāzvan, atlūšām. Ne, jāzvan, tieši tā. Jā, tieši tā. Bija pretēji, ka mums ir skaitāšana piedāvā, ka paši plana trasa, vai tu vāri. Vai tu brīvi? Paldies, 10 minūtes priekš. Vēlā mums lūdzu saistībā pirms to sudzību
apstrīmētas, bet arī domājumā. Un vēl papildus arī dzeltenējās, kuras ir indeksētas ar indeksu 1, mēs te tās ir pie tādām maģistrālām ielām, bet nu, mēs nav konkrēt domāt pie šie pirklosildības iestādēm, bet nu, tādai komentu tarpībai un sāpēc objektu būvniecībai. Bet šie pārsvarā visi ir nu, diezgan mazi gabaliņi, un atrodas esošas atbūves, un pamatā tātad skatīties ar tikai šim septenējām, septenējotāsotajām teritorijām. Un neizmantot šādu pašvaldību cietošu teritoriju ir Ādamlaukā, un Robina pie Ingrānas ar Ingrāna jau un autoceļu. Un praktiski vairāk arī nekur šādas teritorijas nav. Paldies kā kāds šo te, no teritorijas pamēļu izturpējumu. Un runājot ar šo teritoriju, viņa ir pieteikami liela. Jā, ir tas tikai bandēs nav vajadzīgs, nu, apmēram sotu hektārus no šī teritorija. Šeit apmēram 2 hektāri, bet nu, problēma šo tad vietu tādējā, ka viņi ir tūkļu šosejas un tā auga no komunālajiem tīkliem. Tad uz daudzos prospektu tikai jau tur stuvātais ūdensots, vai ar to sotu, nu, līdz man 2 kilometri arī kanalizācijas un 3 kilometrus. Tāpēc tāda teritorija, kuras veidu varētu tādas jau projektēt vēndāzes, un tu varam piedāvāt. Un šajā sakarā radās domā, kad apsakojot arī teritoriju, kad daļa no Vīviešu parka īstas stūris, tad pirdenāju un Vīviešu ielu būtu piemēroti šādām te vērnāsam, ja tur ir esmu pieteikami tāpēc centrā, kādās pieteikami tūkli, problēma nokļūt arī ar kaļam gājumi. Teritorija pašlaika tīrā mešu, bet nu, ir iespējas piedrēmot visiem komunāliem tīkliem, tāpēc šī teritorija kopā ir patīja, viņa ir 15 hektāri, un man ir tāda 2 hektāri, bet nepieciešams šī piesvēnētāšu teritorija. Jā, lai to realizētu, tad ir nepieciešams izstrādāt lokālu planējumu, paredzot, tātad šī te ceļajā teritorijā krāsas maiņu, tā vienkārši atsakarba teritoriju. Jā, bet pašam. Kāda šī teritorija izskatās, tad arī priekšpēc, lai rastos, ja kurā jau tāds atrodās, tad tas ir tātad no Vīviešu ielas uz Elbišņu pusi, kur nu, šis ir tuvākais stūris, jā, kas līdz elektroliem īstās arī varētu teikt, un nedaudz tuvāk, jā. Tātad, jā, doma ir tāda, ka tas bandvēru šī te būtnicība varētu arī veicināt to, ka tiek visa šī te teritorija veidot vairāk nu, tā meža parks vai tā, nu, apietāko tādā ziņā. Nu, to zinu, ka to kāda pašlaika ir tā. Tāpēc mēs šajā teritorijā viņa visā, nu, turbūt ir jāatīna krūmēm un jāpārts tādu pokucešanu tajā vietā, kur tieši būvniecība notiek. Pārējā teritorijā tad varētu izstrādāt arī kādus soliņu un tādā bērnu pastāvēt. Bet tāpēc ne šī teritorija būtu jābūt iežogotē tā bērnā, un es tiem viņu vairs nebūtu brīvi un spīri. Tīris varbūt piepildīts kolēģis. Un tā ideja jau nāca no jums ir Anna. Tā ir viena sarunā, svarbu gaisu apūsties, konkrētā cilvēkiem vienlāk ir
teica. Bija tā doma, pa to tādās, kad man nomāt no draudzes sultirāni, jā. Mēs jau tur kaut kāds viesniegums nokārtējām. Jā, kāpēc tā slūk skolēji paskaidrot, tā pavēlēt, kāpēc tā pavēlēt. Periodos to varbūt vēlams izstāstīs sīkāk par to. Bet tā plānojuma uzstāvdokas, tad juridiski šis zemes gabals nav kā atsevišķis nekustamais īpašums, viņš nav arī kā atsevišķa zemes vienība. Ja, lai jūs saprastu, mēs runājam par zemes gabalu, kas atrodas lejā, starp, tas tad ir šeit starp mūsu ēku un zaļajām salām. Kur atrodas tā zemes? Šobrīd arī šī zeme ir iznomāta šiem mazdāziņiem, un cilvēki arī faktiski mūs aizņem, tātad īpašums nav arī juridiski brīvs. Un pats lielākais iemesls, kāpēc komisija neatbalstīja šādu priekšlikumu, bija tas, ka īpašums nevar ar pašvaldībā, kur viņš ir jānomā vai ir jākārtina nomas attiecības, papļaujas publisko iepirkumu likumam, kas savukārt izslēdz iespējas, lai arī tieši ir viena konkrēta pretenzija. Tā jau daudz. Jo tā
prasa sakārtot pārvaldību. Paralēli šai bērnās būvniecībai var arī skatīt pa pārku, skatīties jau jau tīk pie klāto pārku ideju pārku. Tas nozīmē, ka mums bērni nebūs vērtīgi sauriešu sanatorijas, sauriešu vietas. Jā, un tur arī ir mešs pa vidus starp šoseju un bērnās teritoriju, kur nav tās skaidrs skaņas. Nav tik tūk, kā piemēram automatīvais vaļēts, kas ir tiešā kontaktā šos. Tāpēc tas sakinājums, kas ir Adam laukā, es uzskatu, ka tur varētu būvēt, nezinu, pārķību. Rūpnieku, sierrūpnieku. Ā, sierrūpnieku Adam laukā, lai gal tevi cik. Paldies, kolēģi, es arī teiksim, nezinu, ka šodien šajā jautājumā būs celts augšā. Es kāds divnēdējs atpakaļ, arī tikko vēl atnāca šo jautājumu nedaudz painteresējos, kāda varētu būt šī lieta. Un pirmais, ko es, principā, sapratu no būvvaldes, ka būtu jau būvvalde, bet nezinu, cik bērniem šis bērnās ir vajadzīgs. Un tur šiem bērniem, cik daudz no viņiem ir vajadzīgi īšķilt, cik ir tīmužos, cik ir turkārnē, un šis sadalījums, principā, no pieejas. Tālāk, domājot par koncepciju sadalījumu, tālāk, es gribētu virzīt vienu citu lietu. Neapšaubām, ja mēs paskatāmies, ar ko Ikšu bija sākotnēji virzīt. Ikšu bija viena no tām vietām, ko patika visiem braukt dzīvot, jo te bija daudz mēs un sešu priekšmeši. Teiksim, šeit bērnu pieaugums. Es šodien ir skaidri zināms, bet kāds mums būs pēc 5-6 gadiem. Es arī labprāt to gribētu prognozi apmēram saprast. Vai nodokļu maksātāja nav, pēc skaitā manas maksātāja nav, ir liederība, ka mēs šo jautājumu ņemam saviem pleciem kā Ikšķils novads. Es šeit gribētu arī piekristīgs nedaudz uzīšu teikt ar iedokļu, bet būtu viņi ļoti arī tiesīgs komersantiem, šo pakalpoju darboties un teikt saviem spēkiem, bet tas ir iespējams vai nav, tas ir jārunā šiem komersam. Kā viena no iespējamajām variantiem, ko mēs skatījāmies būvaldē, ko es redzēju, ir šī brīvā skola. Es brūtībā Krikšils pašvaldību šobrīd piegūt diezgan daudz līdzekļu. Tur plakus ir pieņemts Krikšils pašvaldību zemi. Un mēģināt šo te jautājumu risināt, dot, varbūt jums, teiksim, paklasties un šo te jautājumu virzīt. Un kā viens no lietotējumē variantu, es nesaku, ka tas ir tas labākais variants. Neapšaubām, šī mežas rīpiešu parka sakārtos nevajadzīga, bet vai mums vajag viņi ierobežot ar žogiem, neapšaubām bērni jūtīsies, varbūt tiešām patīk un jau. Bet es uzskatu, ka tas ir pagaidā viens variants, nav izskatīt cits variants. Manuprāt, teiksim, ir vēl viens variants, par ko es, teiksim, gribētu runāt pēc tam, ka, teiksim, būs izskatīta visi jautājumi. Un piemērs ir gribētu domāt saprast, nu, kāda ir šī perspektīva, cik tu bērniem vajag. Tīnoši mēs arī būvējām, plānojām cik? Vairāk kā 100? 104 vietas mēs plānojām. Tā, ka sākotnēm to plānojām, bija runa par vairāk kā 100 vietas. Dejos uzbūvējām 64-65. Tajā mājā vienkārši vairāk par četrām grupām. Nu, pavēl vienu vietu bija jau sākt. Nevienu vietu nebija runāts vairāk. Tu vairāk nebija par tikaris. Labi, izskatījies par vienu.